kārtīgais vakars, zemūdens apsekošana, tika atrasti dažādi atradumi interesanti, tur bērnu velospēdiņš, šaurs liežu dzelzceļa sliedes, kaut kādi pagoniņi ar visiem riteņiem, motora daļas un atradām tādu interesantu atradumu, kas no sākuma likās, ka varētu būt kaut kāds balons, ja? Nu nepievērsām tam uzmanību. Bet pie tā mēs atgriezīsimies bišķiņ vēlāk. No sākuma domājām, ka tas ir metināšanas balons kaut kāds, varbūt padomju kaut kāds vecs, kaut kāds nesaprotams. Vēl bija versija, ka tas ir betona maisītājiem truba, pa kuru ir līst betons laukā, ļoti līdzīgi izskatījās no sākuma. Izrādās, tas nebija balons, bet tā bija aviācijas bumba. Tā varētu būt nosaukums AB-252. Tas ir otrā pasaules karu, vācu aviobumba. Apstiprināju, ka tas tomēr ir aviobumba. Nu ko, vilksiet ārā vai tu pats nepiedalies? Nē, mēs to nevilksim. Sauksim sapierus, lai viņi to dara. Labi. Nu, ja mums sanāks safilmēt, ja mums laidīs, mēs pieliksim materiālus, bet stipri šaubos, es domāju, tur būs... Es domāju, ka mums nelaidīs klāt. Sapieri apsekoja bumbu, atklājās, ka tas ir tikai vāks no viņas, jo būtība tai bumba ir tāda, ka pie kritiena viņš detonē un atverās abi vāki, ļāva izkrist tām bumbām, kas tur bija iekšā.